Yeah. Man ir sūtījums Jēkabpils valsts ģimnāzijai savā 95. Dzimšanas dienā. Skolē kāds ir atstājis dāvu, lai es varētu palūkt kādu, kas varētu parakstīties par dāvanas saņemšanu. Paldies! Kas jūsuprāt ir labākā dāvana skolē? Nepareizi. Kas labākā dāvana ir vienkārši skolē? Pareizi. Nepareizi. Kas ir relatīva? Jo cilvēks ir vissvarīgākais. Un kas gan būtu skola bez skolēniem? Tukša ēdnīca, tukši gaiteņi un tukšas klases. Bufetes darbiniekiem parasti nav jāsatās par to, ka tur ir maz cilvēku. Un bieži vien skolēniem tā ir laimīgākā dienas daļa tad, kad viņi aiziet uz bufetu un beidzot kaut ko atvērst. Šī dāvana parādīs to, kas notiek skarbā dzīvē tādā kā ikdienā, piemēram, jo nu, dzīve nav viegla. Piemēram, kad diena iesāks ar bioloģiju, kur tu iemācīsi par grūto asinsrites sistēmu, un vēlāk to jūs krievu valodu, kad mācies par to pašu tikai krieviski. Vai arī tad, kas notiek tad, ja cilvēks ļoti ir cītīgi visu nakti mācījies, un viņš ļoti grib atbildēt uz skolotājas jautājumu un dabūt treknu, tad melnu riktīgu labu ieskaitīt, ja? Bet viņa neizsaut. Un dāvana parādīs to, cik smaga cīņa ir izcinās kontroldarba laikā. Un arī, kā jūs jūtaties tad, kad jūsu mācību kolēģis noliek pamestu skolu un nobarsto, kad jūs izvēlaties palikt. Man tāds ir vērts apskatīties. Uz mani tu paskatītos, ja tikai uz mani tu paskatītos, tu uz mani ja paskatītos. Drūmos vasaras brīvos, ja tikai uz mani tu paskatītos. Es tavu ceļu dieļu, jau zinu, ka tas vēl.
tik šauka, smauka. Tur galotnēs, tur galotnēs, varbūt ir viss vienalga, vienalga, bet te man rūp, un palīdzi man elpa lielā. Man tēsta krūp, un strādā tikai smarta lielā.